sapratu to, ka kaut kas manī mainījās. Man, jo es, piemēram, arī tagad lasīju, nu, atkal sākās tā attālinātā mācība un visu, un kāds bija uzrakstījis, ka tas pandēmija, nu, martā depresīviem jauniešiem ir vēl trakāk nekā iet mācīties. Tā nav. Jā. Tas reāli man izglāba. Mm. Man liekas, ka... Tas tik fantastiski. Es nezinu, cik ļoti, protams, tas ir ļoti slikti, ka tā pandēmija un viss, un tas Covids vispār pats, bet man personīgi tas bija vienkārši tik labi. Mm-hmm. Jo es tad arī... kā atkrit tas skolas, tas smagums, ko tu visu laiku domāji, ka tev jāvāk līst, tas taču jāizdara, vai ne? Jā, ka man ir jāiet. Man uzreiz, man bija tāds, varbūt tagad es varētu saplānot savu laiku. Tagad es reāli sapratu, man bišķiņ parādījās spēks. Mm-hmm. Man bija tāds, tā. Tagad es varu ilgāk pagulēt, es varu, nezinu, kaut kādas mācības izdarīt, ko es gribu. Tad es varu aizbraukt pastaigāties, tad es varu atbraukt atkal kaut ko padarīt. Mm-hmm. Un tā kā es vairs nejūtos slikti par to, ka es nezinu, es esmu mājās, jo viss ir mājās. Yeah. Visi kaut, visi neviens nekur nebrauc, neviens neko nedara. Man mm-hmm. bija tāds, labi, tā kā. Un es turpināju runāt, un tad man tas psihoterapeits vienkārši palika tāds kā, cilvēks, ar kuru es varu vienkārši izrunāt kaut ko. Vienkārši kaut ko pastāstīt. Mm-hmm. Un tad, es nezinu, tad man bija parādījās riktīgi daudz mācības, tā kā, jo man bija arī visā tur tie zinātniski pētnieciskie darbi, mm-hmm. un viss tam man bija pats. Bet man jāsāk kaut kas darīt, tas neko neesmu izdarījis. Mm-hmm. Un tad es bišķi beidzu tā kā tās sarunas uz kādu brīdi. Un tad es riktīgi reāli sāku mācīties, un tad es pamanīju, tagad es izmācījos, tagad es aizbraucu uz mežu, tagad es tur pastaigājos un visu un visu. Un man bija tāds prieks arī, kad sākās tā suņu skola mums. Tad es riktīgi sāku koncentrēt, nu, ar man to citu sunīti. Mm. Un tad mēs sākām riktīgi koncentrēties tā uz kaut kādām tur komandām. Tur, nezinu, tev tur prieks, ka viņš tur tu pasaka sēdi, viņš apsēžās un visu. Vispār liekas, ka dzīvnieki ir tik fantastiski. Bet tev arī sanāk tas režīms, ne, uzreiz? Jā. Un tas, ka tu pati arī varēji izvēlēties, vai kāpēc savu, nu, tā kā jā. Tu teici, ka tas pamostas laikā. Tas, ko es gribu darīt, mm. jā, un man rīktīgi bija tik forši, ka es varēju aizbraukt uz to mežu un visu. Un bija vēl tāds bišķi trūms, bet es nezinu, tas, ka nav tik daudz cilvēku. Daba, ne? Jā, tā kā bija vienkārši tāds sajūta, ka viņi tā kā izplešās, ka tie cilvēki tā kā ir, bišķi, nu, tā kā tā aizvērušies, mm. jā, ka visas tās rūpnīcas, visi kaut kā sāka mazāk strādāt, un bija tā bišķi tāda sajūta, ka viss tā kā pavarās, jā. Jā. Un tas tā kā riktīgi man patika. Un tad es sāku mācības un visu un visu un visu, un tad nu, sākās vasara. Mm-hmm. Vienkārši pēkšņi sākās, bet es nebiju vēl pilnīgi, bet es reāli sāku just, ka man sākās varbūt tas atvesaļošanās posms, jo viņš jau nekad nav tāds, ka tu tur, nezinu, nedēļas laikā. Protams, jā, jā. Tad hops, jā, tur. Bet visu jau laiku antidepresants dzēri, jā? Jā. Un palīdzēja to, kad nu, no sākuma īpaši nē, bet tad varbūt bišķi tādu kā mieriņu viņi iedeva, jo es tagad, nu, man nebija nekāds ne meditācijas, nekas tāds, tā kā. Es kaut ko biju par to dzirdēju, man bija tāds, whatever. Jā, kāda vēl tur joga, ko tur ir. Un es tādu, es jau tāpat loka. Jā. Un, bet tāpat man kaut kā tās sportot negribējas. Es visu laiku gāju uz to mežu, to es atceros. Man vienkārši tā bija katras dienas rutīna. Suns arī priecīgs. Tā, un man patika tas, ka tas suns tā kā... No sākuma, es atceros, es tik ļoti nožēloju, ka es nebaudīju to, ka viņš bija tāds maziņš, tāds šī tāda peciņa tāda. Jo viņš man tieši arī, es atceros, parādījās kaut kādā decembrī. Un šīktī, tā kā atceros, viņš bija maziņš, viņš tāds pūkaņš. Un man viņš, man bail no viņa bija reāli. Un ko es ar viņu darīšu? Jā. Nezinu, tur kaut kā viņš jākop vai kaut ko tādu. Man bija tāds, nu fuj, tā kā negribu, jā. Un tad es reāli sapratu to, ka es sāku baudīt viņa klātbūtni, ka viņš ir tas, kas mani izvelk ārā, vai ka man vajag kaut kur aiziet, ka man vajag kādu pabarot, man vajag piecelties un visu un visu. Jo tad arī mana māma bija uzņēmusies par to atbildību, jo vienkārši zināja, ka tā vajag. Mm. Un tad es reāli sāku to pamanīt,
Un vienkārši, nezinu, es sajūtu to, ka viņš mīl mani, ka es esmu viņam vajadzīga un viss un tā. Tad mēs riktīgi sākām kopā pavadīt laiku, jo man arī pēc tā suņa nāves man bija tā kā grūti pielaist. Bet tad es sapratu, ka viņš jau arī bija tad, kad vēl tas suns bija dzīvs. Tā kā, un es vienkārši es nezinu, jā, tas bija tik grūti. Bet tad mēs vienkārši sākām draudzēties. Es viņu tu sāki draudzēt. Es viņu pielaidu, jā, viņš jau mēģināja, bet es, es nevarēju. Un tad es sajūtu, ka jā, viņš man tur patīk, tā kā, man tik žēl, bet es redzu viņš tur augu un visu un tā. Bet tu, un tad es arī sāku pamanīt to, ka ar draugiem nevarēju tikties, bet man gribas. Un gribas, aha, kā tu sāk. Man gribas, jā. Un tad man bija tāds, varbūt es varu iedot kādu iespēju tām savām klasesbiedriņām, jo es atceros, ka psihoterapeiti mums teica, oj, viņas tur sliktas, viņas tur šitādas, šitādas, foj, es ne mūžam ar viņām nedraudzēšos. Un tagad viņas ir mums gandrīz vēl labākā draudzētas, un reāli, nē. Un jā, un tad man bija tāds, mož man pasākt viņas ciemot. Es zinu, ka nevar, bet var mēģināt. Jā. Un tad man bija tāds, un viņas tur vieta, tur kaut kādos talsos, tur Jelgavā, kaut kur šitā, un es, bet es nezinu, vai viņas brauks, bet pamēģināt jau var. Un es viņas pasauc, un viņas atbrauc. Jā. Un reāli bija tik forši, man reāli bija tāds, ew, bet viņas ir foršas, tā kā. Es vienkārši nedevu viņām iespēju būt pašām. Nu, kas viņas ir? Jā, tev bija tas koncepts, kā tu gribēji viņas kādu, lai viņi ir tādi, tā kā šī tiesīga uz draugi. Un tas tie arī būs tādi paši. Un... Un jā, tad es viņām vienkārši atļāvu. Tiešām, tā kā, un es viņas ielaidu sevī. Nu, jo arī es viņas visu laiku turēju, tā, nekurs ar tev neiešu, nekur man nevajag jātur kaut ko tādu. Bet tad vienkārši tas arī tās ļauties, un tā kā baigi jau svarīgi tie cilvēki apkārt, tomēr ir tik forši, ka tev arī, ka tu stāsti, ka tev mamma bija tāda, nu, saprotoša, un kurš tev arī, tā kā, nu, tev psihoterapija arī, re, kur ir okei un ej un darīs. Kā arī, tu teici, tev bija arī tur tās terapijā, viss kaut kas cits vēl arī, kur teici, tās mūsu terapijas? Jā, man bija smilšu terapija. Jā. Un tas bija līdzi. Tur bija vienkārši smiltiņas, un tur bija daudz, daudz visādas mantiņas. Nu, vienkārši kaut kā tur Lego, tur kaut kādi zirdziņi, riktīgi daudz, vienkārši pilni, plaukti apkārt. Un es pat atceros to savu pirmo, kad es tur iegāju, man teicu, tā kā tik daudz. Jā. Un kaut kur laikam man jau bija tas, nu, es ieraudzīju kaut ko, man bija tāds, o, tā kā kaut kāds bērnības atmiņas, bet man, un man arī tāda bija, tur kaut kas tāds. Un es atceros, man bija jāveido kaut kādu skulptūru, ko es tā kā iedomājos. Un vienkārši visu, ko es gribu, var salikt, tur kaut ko visu, tā kā, nu, īpaši pat nedomāt, vienkārši ļaut, tā kā, sev kaut ko tur nolikt un tā. Un pēc tam bija, nu, tā psihoterapeitē tā kā jāpaskaidro, tā jau bija cita, nu, viņa nebija tā pati. Un tad es riktīgi, es atceros to savus, vispār vajadzētu pajautāt, jo viņa katru reizi bildēja. Yeah. Un kā tā kā mainījās mani tie. Un es atceros no sākuma, es pirmais es liku arī visu laiku kaut kādu tur dabu, kaut ko šitādu, kaut kādas tur nezinu arī. Nu jā, es atceros, man visu laiku bija kaut kādi dzīvnieki, tam man bija kaut ferma tur, kaut kādu šitādu. un jā, un riktīgi. Un tad es vasarā, kad sāku staigāt, tad man visu laiku bija kaut kādi suņi. Tāpēc, ka es laikam par to kaut kur iekšēji domāju. Un tad man bija riktāt kaut kāds princis, un tad kā, kad man sāka atslāpt, tā kā tas prāts, es reāli pamanīju, ka es vienkārši liku kaut ko bezsakarīgu. Ka no tad es vienkārši tāpat domāju, ko man likt. Bet tad es vienkārši nezinu, tur kaut kāda būs man tur ūdeni zīmēšu. Jo agrāk man arī nekad es nespēlējos ar tām smiltīm, man visu laiku tikai bija jāliek. Bet tad sapratu, ka es jau pati kaut ko no tām smiltiņām arī var uztaisīt. Un riktīgi paši. Kā pats savu ierobežotājs, ne? Jā. Tāds riktīgs. Jā. Tā kā mainās mūsu prāts, mums uzreiz darbības arī, un tas ir tik forši.